mēs esam Baltezerās, tur ir Baltezers. Mēs esam pie viesnīcas Baltpila ūdens klubs LV. Tā ir atpūtas vieta, kur ar forši pavadīt laiku, braukt ar ūdensslēpēm, veikbordu, ūdens pūsli, ceļa dēli, visādiem ūdens prikoliem pašiem. Šogad mums ir tāds jaunums, ir divas jaunas instruktores, es Līva un man māsa Lauma. Jau ilgus gadus nodarbojos ar veikbordu un šogad esmu nolēmusi arī apmācīt citus. To varēsiet izdarīt šeit Baltezerā un jau no pašām pamatiem iemācīsim jums pareizi un droši braukt. Un es pat arī 10 gadus jau braucu ar ūdensslēpēm, skaiski, proti lidslēpi, veikbordu arī. Un šodien mēs pašas iejutīsimies, kā tas ir būt iesācējam. Darba laiks mums ir katru dienu no 11. Līdz 7. Ir iespējams sarunāt arī ārpus darba laika. Ja kāds īpaši vēlas, droši piezvaniet un mēs varam draugt, kamēr ir gaišs. Laikapstākļiem nozīmes nav, proti, pat ja ir mākoņi braukt var, mums ir hidrotērpi, ūdens ir silts. Vējainā laikā varam atrast aizvēju. Visiem pazīstamais startautiski certificētais instruktors Ivars. Šogad dodas uz Kipru palīdzēt dibināt sporta skolu tur. Atā! Atā! Tad sīkāk par Kipru vietu saucās Quest Water Sports. Tā atrodas Limasolā. Un tur iespējams braukt visu gadu. Vasarā ūdens temperatūra 27 grādi, ziemā esot ap 20. Tā kā visi, kas vēlas pagarināt sezonu, esat laipni aicināti. Un informāciju var atrast ūdens klubs LV mājaslapā.